Latvijā ikdienas ienāk daudz kravu ar sūtījumiem no ārvalstīm, taiskaitā trešajām valstīm, īpaši daudz no Ķīnas. Un, lai gan kopš 2021. Gada visi šie sūtījumi ir jādeklarē, par lielāko daļu no tiem līdz šim nav bijis jāmaksā muitas nodoklis. Līdz ar deklarēšanu par sūtījumiem jāmaksā pievienotās vērtības nodoklis. Savukārt muitas nodoklis pašlaik tiek piemērots tikai dārgākām paciņām, tādām, kuru vērtība pārsniedz 150 eiro. Šādā veidā patiesībā mēs atbalstam trešo valstu komersantus. Vēl viens iemesls šādu nodokli noteikt – ne tikai savējo aizsardzība, bet arī muitas darbs. Resursi tiek tērēts no muitas puses ļoti liels, no iestāžu puses. Savukārt ieņēmumi ir ļoti mazi. Tādēļ Eiropas komisija piedāvā atteikties no šītai muitas nodokļa atvieglojuma. Muitas nodoklis tiks attiecināts uz pilnīgi visu, vai tas ir kāds 1 eiro vērts sniegs vai dārga elektronikas prece. Šā brīža priekšlikums paredz preces sadalīt pa grupām. 0% likme turpinās piemērot papīru izstrādājumiem un mākslas darbiem, 5% likme plānot rotaļlietām spēlēm mājas piedarumiem, 8% zīda izstrādājumiem paklājiem stiklam, 12% galda piedarumiem elektrotehnikai un apģērbam, bet 17% likme varētu tikt noteikta pārtikai, dzērieniem un apaviem. Pagājušajā gadā populārākie trešo valstu interneta veikali, no kuriem uz Latviju sūtītas preces, un uz kuriem visvairāk attiektos arī šī jaunā norma par muitas nodokli, bija ķīniešu AliExpress, Shane, Temu, kā arī ASV veselības produktu veikals iHerb. Šobrīd iecerēts, ka izmaiņām jāstājas spēkā 2028. Gadā, tomēr pēc amatpersonu teiktā viss neiet tik raiti, kā cerēts. Šobrīd mēs jau esam 2024. Gada otrajā pusē. 2028. Gada sākums ir ļoti, ļoti tuvu un ir jāizveido Eiropas Savienības muitas datu centrs, kuram ir jābūt darboties spējīgam, tas ir viens, otrs platformām ir jāpiereģistrējas. Tas nav tāds kaut kāda politiska tur aizceršanās vai kas tas drīzāk tā kā no tehniskās puses? Jā, vairāk no tehniskās puses, jo visi saprot, ka mūsu komersanti ir jāaizsargā. Jaunais režīms joprojām attieksies tikai uz komerciāliem sūtījumiem, proti, tāpat kā līdz šim, dāvanām līdz 45 eiro netiks piemērots ne PVN, ne arī muitas nodoklis. Krišs Kairs, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.